Jau pirms saulēkta daļa zemnieku ieņem vietas. Šajā reģionā ar lauksaimniecību nodarbojas teju katrs. Ir īsi pēc 8:00 rītā pilsētā Lasiņa, kurā dzīvo nedaudz vairāk kā 3000 iedzīvotāji, bet protestētāji šeit ir pietiekoši daudz. Tagad vīriem ir kopsapulze, lai saprastu, kā notiks braukšana uz blakus pilsētu, kas ir pusotras stundas attālumā, kur ir daudz lielāka. Un tur viņi protestēs visu atlikušo dienu. Viņi ir sagatavojušies kārtīgi, līdz ir kārtīgs zupas katls. Zemnieks stāsta, ka pacietības mērs ir pilns. Grūts bija Covida laiks, un uzreiz pēc tā sekoja Krievijas iebrukums Ukrainā. Lai gan vietējie atbalsta Ukrainu, tomēr imports no Ukrainas ietekmēs Polijas iekšējo tirgu. Šis ir lielākais protests vēsturē. Šeit ir ap 350 traktoru un ap 500 līdz 600 zemnieku. Mēs visi esam šeit, lai protestētu pret importu no Ukrainas, pret Eiropas zaļo vienošanos, pret visu politisko spiedienu, kas ir zemniekiem. Šeit būs vēl daudz vairāk cilvēku, daudz vairāk. Zemnieki piemin arī birokrātiju. Jaunas regulas un noteikumi darbu nevis atvieglo, bet sarežģī, stāsta uzrunātie. Jakobs mums norāda, ka ir gatavs protestēt pat vairākus mēnešus, jo pastrādāt tāpat nevar. Zaļā kursa dēļ mēs nevaram ražot to, ko vēlamies. Piemēram, mums jābūt trīs dažādiem augiem, nepietiek ar vienu. Tas padara izmaksas augstākas un cenas tagad ir zemākas. Mums ir ļoti daudz, tiešām daudz ierobežojumu. Politiķi mūsu darbu nepadara vieglāk, ir sarežģīti. Tagad vīri sāk ceļu uz blakus pilsētu, kur plānots tikties vēl ar citu pilsētu zemniekiem. Policijas pavadībā tiek izbraukts arī goda aplis caur pilsētu, un zemniekiem māja gan tālbraucēji, kas uz viņiem gaida, gan cilvēki, kas dodas ikdienas gaitās. Braucot policijas pavadībā, gan ceļš līdz blakus pilsētai Kružģeģi šķiet daudz garāks. Aptuveni 25 km garo ceļa posmu traktori brauca vairāk nekā 3 stundas. Tagad beidzot viņi ir sasnieguši šo pilsētu. Šeit plāno izmest goda apli, kas varētu aizņemt vēl stundu pusotru, un tad atsevišķas ielas šeit tiks arī bloķētas. Pēcpusdienā zemnieki pulcējas veikala stāvlaukumā. Laiks sarunām un zupai. Lauksaimnieki pauž, ka šodien mājās palicis vien retais. Kopš 12 gadu vecuma esmu lauksaimnieks. Esmu smagi strādājis, audzējot kviešus un miežus. Tagad es nepavadu laiku sējā un lai gatavotu tam savu zemi, bet pildu anketas un dokumentus priekš Eiropas Savienības. Tas aizņem daudz vairāk laika nekā pati audzēšana. Polijas mediji ziņojuši, ka daļa lauksaimnieku apņēmušies protestēt veselu mēnesi. Šeit uzrunātie saka līdzīgi. Visticamāk, ka tas tiešām aizņems 30 dienas. Ja nebūs rezultātu, mēs protestēsim atkal un atkal. Šādi protesti mazākos un lielākos sastāvos bija visā Polijā. Kopā reģistrētas vairāk nekā 200 protesta vietas. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milavs, Latvijas televīzija.